Talantu galerijā iepazīsim Artura Skuteļa dzīvi mūzikā, muzejā un literatūrā, bet puspiecos par īpašu dziedāšanas veidu gavilēšanu raidījuma. Vadītāja Iveta Mēdena iztaujās etnomuzikoloģi Laumu Bērzu. Vienmēr pirmais. Latvijas Radio 1. Ziņas 4. Topošais Vācijas iekšlietu ministrs sola paātrināt migrantu deportēšanu. Ķemeru Nacionālajā parkā aicina izzināt noslēpumaino pūču pasauli. Krievija šodien paziņoja, ka veiksmīgi izmēģinājusi virsskaņas raķeti Kinžal, ko prezidents Vladimirs Putins nodēvējis par ideālo ieroci. Raķeti izšaut no iznīcinātāja MiG-31 Krievijas dienvidu kara apgabalā. Tā atklāja Krievijas aizsardzības ministrija, paziņojot, ka izmēģinājums noritējis saskaņā ar plānu un raķeta trāpīja uz mērķi. Raķeta Kinžal ir viens no jaučiem, par kuru esamību Krievijas arsenālā Putins šomēnes paziņoja igadējā runā par valsts stāvokli Krievijas parlamenta abu palā.